Labrīt, godājamie konferences dalībnieki. Man ir liels prieks jūs sveikt ikgadējā cilvēktiesību konferencē. Konferences organizē Rīgas juridiska augstskolas sadarbībā ar Ārlietu ministriju. Un mēs esam ļoti gandarīti, ka arī šogad mēs varēsim turpināt ar jums dialogu par cilvēktiesību aktualitātēm gan nacionālā, gan starptautiskā līmenī, īpaši saistībā ar Eiropas cilvēktiesību konvencijas piemērošanu. Un šodien konferenci mēs noslēgsim ar paneļu diskusiju par tiesībām uz atlīdzinājumu gadījumos, ja tiek pārkāptas personas tiesības, īpaši krimināla procesa ietvaros. Es novēlu mums visiem ražīgu un interesantu konferenci un ļaujiet man tagad dot vārdu atklāšanas uzrunai Rīgas juridiskās augstskolas rektoram Pietro Sulokungam. Thank you very much. Good morning to everybody. Dear guests, dear students, dear colleagues, it is a great pleasure for me to welcome you today at the Riga Graduate School of Law and open this conference focused on a topic which is very much at the heart of our daily teaching and research activities, human rights. To host the annual conference on human rights in partnership with the Latvian Ministry of Foreign Affairs has become a tradition for the Riga Graduate School of Law. A tradition to be proud of, which confirms the important role that the school plays in spreading the culture of fundamental rights and freedom in the Baltic region and beyond. Since 2006, the RGSL Annual Conference on Human Rights raises awareness in the Latvian audience on recent case law of the European Court of Human Rights, with particular but not exclusive focus on Latvia. Today, the speaker will provide the audience with a comprehensive overview regarding the most significant developments in the field of human rights protection at national, European, and international level, while simultaneously stressing their relevance for Latvia. Since the fall of the Berlin Wall, Latvia has done tremendous progresses in the field of human rights and rule of law, joining the Council of Europe and the European Union. This implied that both the European Convention for the Protection of Human Rights and Fundamental Freedoms and the EU Charter on Fundamental Rights, of which we celebrate the 10th anniversary in 2019, are part of the obligations to be complied with by Latvian authorities. The importance of these regional human rights instruments could be never stressed enough. To use the language adopted by the European Court of Human Rights in a landmark case, we limit ourselves to recall that the European Convention of Human Rights has reached the status of a constitutional instrument of European public order. The initial gaps in the rights recognized by the European Convention, which notoriously focuses almost exclusively on civil and political rights, have been progressively filled over the years, with the Council of Europe playing a major role, among others, in the abolition of death penalty. The Strasbourg Court has provided seminal jurisprudence regarding freedom of expression, the right to a fair trial, and the prohibition of torture. After the fall of the Iron Curtain, the Court has also delivered important judgments regarding Eastern European countries, focusing in particular on administration of justice and right to property. More recently, it has ruled on the conduct of armed forces and counter-terrorism operations, some of which took place outside of the borders of the Council of Europe member states. Last but not least, the European Court of Human Rights has fought discrimination, also on the basis of sexual orientation and identity, and has protected asylum seekers under the often criticized Dublin III regulation. Despite the undeniable rights of human rights, which are widely recognized in universal and regional instrument, as well as in most of the constitutional charter worldwide, the gap between the promise embodied in international human rights law and the actual practice is frustrating. Several questions remain unanswered.
Do human rights offer the best language to protect core values? Will human rights law be able to face the challenges ahead, preventing the clash of civilization from escalating? And very relevant question for the Riga Graduate School of Law and for the human rights community. What role can human rights education play in university and school curricula? How can we guarantee respect for human rights in a globalized society often dominated by deregulated new technologies? There is no doubt that human rights law has lost its innocence, to use the words of Bantekas and Ötte. It cannot be considered a panacea to address the entire multitude of contemporary challenges. Human rights law was born out of deadly struggles and developing permanent tension with the power holders. It reflects a momentary balance between contrasting forces. This balance is constantly negotiated, developed, and reshaped by a number of actors, sometimes through simple daily activities. We are these actors, and it's everybody's responsibility to be ready for and to be involved in this peaceful struggle. At RGSL, we feel ready to face the aforementioned challenges. I am proud to say that it's not by chance that a core mandatory part of the curriculum at bachelor and master level at RGSL is devoted to human rights law, and that also to address the challenges that new technologies pose to human rights, we have recently launched a new master in law and technology. When this conference will be over, RGSL will keep doing its job in the field of human rights, and it will do it in its area of excellence through education with patience and dedication to its students. I could not give the floor to the speaker without thanking all those who have made this conference possible. My thankfulness goes to all RGSL staff involved in the organization, and in particular to Professor Ineta Ziemele, who since many years is the heart and soul of this conference, and to the Latvian Ministry of Foreign Affairs. Finally, on a personal note, I would like to stress that since I only recently moved to Latvia, today I will not be able to follow the discussion in Latvian. But I promise I will do all my best to improve my Latvian day by day and to be ready for new editions of the RGSL Annual Human Rights Conference. Enjoy this tremendous learning experience. Thank you very much. Paldies rektora kungam. Man ir jānolas šobrīd viņa runas kopsavilkums latviešu valodā, tā kā lūdzu brīdi uzmanības. Dargie viesi, studenti, kolēģi, man šodien liels prieks sveikt jūs Rīgas juridiskajā augstskolā un atklāt konferenci, kuras temats lielā mērā ir mūsu ikdienas mācību un pētniecības darba centrā cilvēktiesības. Cilvēktiesībām veltītās ikgadējās konferences rīkošana sadarbībā ar Latvijas ārlietu ministriju kļūst par Rīgas juridiskās augstskolas tradīciju, tradīciju, ar kuru jālepojas, tradīciju, kas apliecina mūsu augstskolas svarīgo lomu, izplatot pamattiesību un brīvību kultūru Baltijas reģionā un viņpus tā. Kopš Berlīnas mūra krišanas Latvija ir panākusi milzīgu progresu cilvēktiesību un tiesiskumu jomā, pievienojoties Eiropas padomē un Eiropas Savienībai. No tā izriet, ka gan Eiropas cilvēktiesība pamatbrīvība aizsardzības konvencija, gan Eiropas Savienības pamattiesība harta ir daļa no Latvijas institūcijām izpildāmajām saistībām. Šo reģionālo cilvēktiesību instrumentu svarīgums ir nepārvērtējams. Atsaucoties uz Eiropas cilvēktiesību tiesas sacīto kādā nozīmīgā lietā, aprobežosimies tikai ar to, ka atgādināsim, ka Eiropas cilvēktiesību pamatbrīvību aizsardzības konvencija iegūs Eiropas sabiedriskās kārtības konstitucionālā instrumenta statusu. Sākotnējie trūkumi konvencijas, kas kā vispār zināms gandrīz ekskluzīvi koncentrējās uz pilsoniskajām politiskajām tiesībām, atzītajās tiesībās gadu gaitā ir pakāpeniski aizpildīti. Eiropas padomē spēlējot centrālo lomu citas starpā nāvessoda atcelšanā.
Strasbūras tiesa veidojas būtiski jurisprudence attiecībā uz vārdu brīvību, tiesībām uz taisnīgu tiesu un spīdzināšanas aizliegumu. Pēc dzelzs priekškara krišanas tiesa ir pasludinājusi svarīgas spriedumus attiecībā uz Austrumeiropas valstīm, it īpaši pievēršoties tiesas spriešanai un tiesībām uz īpašumu. Nesen tā spriedus par bruņoto spēku rīcību un pretterorisma operācijām, dažas no kurām norit ārpus Eiropas padomes dalību valstu robežām. Visbeidzot, bet nemazāk svarīgi, Eiropas cilvēktiesību tiesa ir cīnījusies pret diskrimināciju, arī uz seksuālās orientācijas un identitātes pamatu, kā arī aizsargājas patvēruma meklētājs saskaņā ar bieži kritizēto Dublinas sistēmu. Neraugoties uz universālajos un reģionālajos instrumentos, kā arī vairumā pasaules konstitucionālo hartu atzīto cilvēktiesību pieaugumu, plaisas starptautiskajās cilvēktiesībās ietverto apsolījumu un reālo praksi rada vilšanos. Vairāk jautājumu aizvien vēl ir neatbildēti, vai cilvēktiesības piedāvā vislabāko valodu centrālo vērtību aizsardzībai, vai cilvēktiesības spēj stāties pretī gaidāmajiem izaicinājumiem un nepieļaus civilizācijas sadursmes eskalāciju, kā arī jautājums, kas ir ļoti būtiski Rīgas juridiskajai augstskolai un cilvēktiesību kopienai, kāda ir cilvēktiesību izglītības loma, universitāšu un skolu mācību programmās, kā varam garantēt cilvēktiesību ievērošanu, globalizētajā sabiedrībā, kurā bieži dominē ierobežojumiem nepakļautās jaunās tehnoloģijas. Nešaubīgi, ka cilvēktiesības ir zaudējušas nevainību, citējot Bante Kaso un Ete. Tās nevar uzskatīt par panacēju, risinot visus neskaitāmos mūsdienu izaicinājumus. Cilvēktiesības dzimušas cīņā uz dzīvību un nāvu, un tās turpina attīstīties patstāvīgas spriedzes attiecībās ar tiem, kuriem pieder vara. Tās atspoguļo īslaicīgu pretspēku līdzsvaru. Virkne dalībnieki nemitīgi par tām vienojas, tās attīst un pārveido reizēm vienkāršās ikdienas darbībās. Mēs esam šie dalībnieki, un ikvienam ir šī atbildība būt gatavam un iesaistīties šajā miermīlīgajā cīņā. Rīgas juridiskajā augstskolā mēs esam gatavi saskarties šiem izaicinājumiem. Lepojos, ka varu teikt, tā nav nejaušība, ka būtiska obligātā mācību programmas daļa gan bakalaura, gan maģistra līmeņa studijās ir veltīta cilvēktiesībām. Un ka nesen esam izveidojuši un ieviesuši jaunu programmu, lai pievērstos tehnoloģiju radītajiem izaicinājumiem cilvēktiesībām, proti maģistra programmu tehnoloģiju tiesības. Kad šī konference būs beigusies, Rīgas juridiskā augstskola turpinās savu darbu cilvēktiesību jomā un darīs to savā izcilības jomā, caur izglītību, ar pacietību un domājot par mūsu studentiem. Runas noslēgumā es vēlētos pateikties visiem Rīgas juridiskās augstskolas darbiniekiem un īpaši profesorai Inetai Ziemelei, kura jau daudz gadus ir šīs konferences sirds un dvēseli, kā arī Latvijas ārlietu ministrijai. Spēdzot personiskāk piezīmes, vēlētos uzsvērt to, ka šodien nespējuši sakot diskusijām, jo tikai nesen esmu pārcēlies uz Latviju, tomēr apsolu darīt visu, kas manos spēkos, lai uzlabotu savus latviešu lodas zināšanas līdz nākamajai ikgadēji cilvēktiesību konferencē. Izbaudiet šo lielisko mācīšanās pieredzi, Pietro Sulo. Turpinām mūsu atklāšanas daļu, un šobrīd atklāšanas vārdiem es vēlētos aicināt Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesi Rīgas juridiskās augstskolas asociācijā profesoru Mārtiņu Mitu. Labrīt! Prieks visus sveikt ikgadējā cilvēktiesību konferencē, gan visus klātesošos, gan tos, kas mūs skatās tiešraidē. Es apsveicu arī Rīgas juridisko augstskolu ar rektora, profesora Pietro Sulo kunga apstiprināšanu amatā. Tas nostiprina Rīgas juridiskās augstskolas kursu starptautisku izglītību. Un tas ir svarīgi un absolūti nepieciešams ne tikai tādēļ, dēļ tās jomas, kurā Rīgas juridiskā augstskola darbojas un pasniedz starptautiskās un Eiropas tiesības, gan arī tādēļ, ka Latvijai esot mazai valstī, un jo īpaši tādēļ, ir jāspēj pieslēgties un strādāt ar primārajiem avotiem, gan akadēmiskajiem avotiem, gan arī ar starptautisko tiesu praksi nepastarpināti. Mūsdienu ikdienas jurista darbs, vismaz strādājot jomā, kas saistīts ar pamattiesībām, nav iedomājams bez ņemšanas vērā tā, kas notiek
gan Eiropā, gan tā, kas notiek pasaulē. Un, jo īpaši Eiropas cilvēktiesību konvencija, kā mēs ļoti labi zinām, gan tādēļ, ka tā, gan Eiropas cilvēktiesību tiesa ir spiesta nodarboties ar tiem jautājumiem, kas ir aktuāli šobrīd Eiropā un pasaulē. Šī prakse piedāvā aktuālas vadlīnijas tam, kā šie problēmu jautājumi varētu tikt risināti no juridiskā viedokļa. Un man jāsaka, ka, paskatoties uz Latviju, Eiropas padomas dalību valstu vidū, tas, kā juristi, tiesneši, advokāti, praktizējušie juristi strādā ar konvenciju, nebūtu neizskatās slikti uz vispārējā Eiropas padomas dalību valstu fonu. Eiropas padoma šogad svin 70 gadu dzimšanas dienu. 10 valstis 1949. Gadā parakstīja Eiropas padomas statūtus ar mērķi panākt lielāku vienotību to ideālu un principu nostiprināšanai, kas veido kopējo Eiropas mantojumu. Un Eiropas cilvēktiesību konvencija ir viens no svarīgākajiem instrumentiem šo mērķu sasniegšanai. Bet es domāju, ka šodien pēc 70 gadiem mēs esam tādā īpatnējā situācijā. No vienas puses tas detalizācijas pakāpe, kādā konvencijas standarti ir atspoguļoti nacionālajos likumos, un detalizācijas pakāpe, kādā ar konvencijas standartiem iesaistās nacionālās tiesas, ir ļoti augsta. Tas norāda uz tādu vispārēju labu zināšanu konvencijas standartiem. No otras puses, ir spriedumi un pēdējos gados aizvien vairāk, kas tomēr norāda uz problēmu pastāvēšanu Eiropas padomas dalību valstīs, tiesiskas valsts principa un pamattiesību aizsardzības principa ietvaros jau pašā saknē. Un šobrīd Eiropas cilvēktiesību tiesā ir izskatīšanā 8 starp valstu lietas, bet šīs starp valstu lietas pavada simtiem un reizēm tūkstošiem individuālu iesniegumu. Un no kopējās Eiropas cilvēktiesību tiesas noslodzes aptuveni 15% lietu ir saistīti ar starp valdību konfliktiem, starp valstu konfliktiem, kas norāda uz to, cik nemierīgā situācijā Eiropa un pasaule kopumā šobrīd atrodas. Es domāju, ka šie procesi pasvītro arī izglītības nozīmi. Ja visi cilvēki būtu beiguši augstskolas, mēs dzīvotu labākā pasaulē. Man šķiet, ka Satversmes tiesa arī ir līdzīgās domās, uz ko norāda nesen pieņemtais spriedums, kur par nesamērīgu atzīts ierobežojums ieslodzītajiem lietot datoru disertācijas izstrādei. Šis spriedums arī pasvītro izglītības nozīmi. Eiropas cilvēktiesība tiesa no savas puses arī piedāvā iespēju iegūt unikālu pieredzi un zināšanas gan jauniem juristiem, piesakoties Eiropas cilvēktiesība tiesas piedāvātā iespējā strādāt par tiesnešu palīgu 6 mēnešu garumā, gan tiesnešiem un prokuroriem piedalīties Eiropas tiesnešu apmācības tīkla piedāvājumā stažēties Eiropas cilvēktiesība tiesā gada garumā. Un, cik man zināms, Latvijas tiesnešu mācību centrs jau nākamnedēļ izsūtīs informāciju par šādu iespēju Latvijas tiesnešiem. Mēs esam atgriezušies atpakaļ pie izglītības jautājuma un arī pie šodienas uzdevuma, krāt zināšanas diskutējot par jaunāko attīstību Eiropas cilvēktiesību tiesā un Latvijas tiesās. To es arī mums visiem novēlu. Uzkrāt labas zināšanas un apmainīties ar pieredzi. Paldies. Paldies Mārtiņam Mitam. Un noslēdzot mūsu atklāšanas daļas, vēlētos dot vārdu Satversmes tiesas priekšsēdētājai un Rīgas juridiskās augstskolas profesorei Inetai Ziemelē. Labrīt. Labrīt, kolēģi,
draugi. Man kaut kā varbūt laika ietekmē šodien rodās tādas ārkārtīgi nostaļģiskas sajūtas. Es pat nezinu, pat nav apaļā vēl 15 gadi, mēs vēl nesvinām šai ikgadējā konferencē, bet nu jau ejam tajā virzienā. Bet tas nu tā. Jebkurā gadījumā tas, ko es vēlējos pateikt šajos atklāšanas vārdos, ir tādas trīs pamatlietas. Pirmais, tik tiešām ikgadējās konferences tradīciju mēs aizsākām jau 2006. Gadā. Tieši ar to domu, lai no pirmavotiem, proti no cilvēktiesību tiesas tiesneša, un no tiem, kas jo īpaši un padziļināti pēta konvenciju un ECT judikatūru, iegūtu aktuālo informāciju, iegūtu tiešajā, tagad ar tehnoloģijām arī mazlietiņa attālinātajā, bet tik vai tā veidā. Tātad 2006. Gads ir tas brīdis, bet cilvēktiesību diskursa aizsākums Latvijā aiziet atpakaļ līdz 90. Gadu sākumam. Un es varbūt tieši to gribēju jums atgādināt, jo daudzi no jums vairs to nezin. Patiesībā tas viss sākās tālajos 90. Gados. Tas sākās ar to, ka juridiskajā fakultātē tika nodibināts cilvēktiesību institūts, kurā sāka darboties daži cilvēki, kas vēl šodien šeit ir. Un sākot ar šo cilvēktiesību institūtu, ar cilvēktiesību žurnālu, jau aizejot uz Rīgas juridiskās augstskolas izveidošanu un juridiskās augstskolas īpašo koncentrēšanos uz pasniegšanu, tieši cilvēktiesību pasniegšanu, Latvijā, varbūt uz kopējā Eiropas fona, mums ir kaut kā sistēmiskāk caur institucionāliem risinājumiem, ir veidojusies tāda jaunā, modernā, tiesiskā telpa un kultūra, kurā cilvēktiesības ir viens no atslēgas elementiem. Un to ir tiešām vērts šo vēsturisko perspektīvu un kā tas viss sākās zināt un paturēt prātā. Pie kam šie fakti, kurus es jums minēju, tie ir tādi, kuri skatās uz cilvēktiesībām no akadēmiska skatu punkta, no zinātniski pamatota skatu punkta, no juridiskās metodes skatu punkta, un tas parāda, cik ļoti svarīgi, lai tiešām izveidotu tiesisku valsti, cik svarīgs ir pamattiesību princips un pamattiesību principa korekta piemērošana praksē. Līdzīgi kā Mārtiņš Mits, es arī gribētu, tas mans trešais punkts, tādu zināmu kopsavilkumu, tādu zināmu starpsecinājumu, jo sabiedrība attīstās un valsts attīstās un pastāvēs uz priekšu. Bet šajā brīdī es gribētu piekrist tam, arī skatoties caur Satversmes tiesā ienākošo lietu materiāliem, tas, ko var redzēt, ka Latvijā tiesās tik tiešām salīdzinājumā ar laiku, kuru es atceros, teiksim, 11 gadus atpakaļ, šobrīd cilvēktiesības, arī Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūra, ne tikai, varbūt gribētos vairāk Satversmes tiesas judikatūra, lai parādās, bet kopumā kolēģi tiesās un arī ar advokātu līdzdalību cilvēktiesību argumenti un cilvēktiesību perspektīva lietā tiek saskatīta, kas ir ļoti labi, un pamattiesību piemērošana dažādu, teiksim, tiesību nozaru ietvaros iet dziļumā. Tā ir iet dziļumā, tātad juridiskā profesija, protams, šo savu misiju, šo savu pienākumu veic. Un es domāju, ka tā arī šī virzība noteiks.
tas, kas ir tāds lielais nākotnes izaicinājums, un tad es pie tā arī palikšu, lielais nākotnes izaicinājums Latvijā un kopumā Eiropas Savienības dalībvalstīs ir tieši pamattiesību piemērošana Eiropas Savienības tiesību dažādajās jomās. Tas ir izaicinājums ne tikai Eiropas Savienības tiesai, bet tas jau pēc tam ir izaicinājums arī nacionālajām tiesām. Tātad kā tikt galā ar to pamattiesību piemērošanu Eiropas Savienības tiesībās ar Eiropas Savienības tiesas judikatūras, teiksim, arī kā vienu no avotiem piemērošanu, un kā ar to visu, tad mums šeit uz vietas, gan tiem, kas pārstāv lietas dalībniekus lietās, gan arī tiesām, triju līmeņu tiesām un satversmes tiesai, kā ar šo ļoti, ļoti interesanto un ļoti straujo attīstību Eiropas tiesiskajā telpā, mums šeit uz vietas tad tikt galā gan no metodes viedokļa, gan arī pēc būtības. Un šajā es saskatu, ka, nu, ņemot vērā, kā pēdējos gados ir attīstījusies Eiropas Savienības tiesas judikatūra, es saskatu, ka nākotnē šeit ir atkal milzīgs darba lauks, un tas paliek komplicētāks, tur ir daudz dimensiju, un ar to mums vajadzēs arī strādāt. Tātad tajā plašajā jau pamattiesību, ja cilvēktiesību laukā. Bet ir skaisti, kad ir izaicinājumi, tas, protams, padara mūsu dzīvi, turpina viņu padarīt ļoti interesantu, un to es arī jums vēlētu ne tikai šodien izbaudīt to informāciju, kur jūs iegūsiet, un arī izbaudīt diskusijas un būt aktīviem diskusijās, bet arī atcerēties to, ka ir ārkārtīgi interesanti izaicinājumi Eiropas tiesiskajā telpā un ar tādu, teiksim, apņemšanos un entuziasmu es aicinu visus gan Latvijas juristus, gan tos, kas strādā plašāk cilvēktiesību jomā, skatīties uz šiem nākotnes izaicinājumiem un viņus arī, nu tā, pozitīvi, kā saka, konfrontēt un ar viņiem tik galā. Paldies augstskolai, paldies arī ārlietu ministrijai par to, ka mums šī tradīcija turpinās. Es ceru, ka mēs viņu turpināsim. Un paldies visiem jums, kas ir šeit zālē un arī tiem, kas seko savos datoros mūsu konferencei, jo šī cilvēktiesību kopiena Latvijā ir acīm redzami augusi salīdzinot ar tiem gadiem, kad mēs, Mārtiņa, sākām vēl cilvēktiesību institūtā. Ja, man tiešām ir prieks to redzēt un milzīgs gandarījums. Tātad strādāsim. Paldies jums.